Re, viss ēters ir te! Daugavpilī kāda Ukrainas bēglis ģimene saskārusies ar necieņu un pat agresiju no vietējiem iedzīvotājiem. Bērns vairs neapmeklē sporta nodarbības, jo treneris esot teicis, lai nenāk, jo ģimene ir no Ukrainas. Savukārt darbā sieviete saņemot pazemojošu algu 1-2 eiro dienā. Tikmēr pašvaldībā norāda, nekādas sūdzības no Ukrainas pilsoņiem nav saņemtas. Ne tad, kad sākās karš, ne pēdējā laikā. Oksanas vārds ir mainīts. Viņa baidījās publiski runāt kameras priekšā, lai pēc tam neizjustu agresiju pret sevi un savu bērnu. Viņas tēva saknes ir Latvijā, šeit dzīvo tēva vecāki. Līdz ar to nebija citu domu par to, kur paglāpties no Krievijas īstenotā kara Ukrainā. Ierašanās Latvijā aizritējusi salīdzinoši mierīgi, taču problēmas sākušās vēlāk, kad sākti darba meklējumi un bērna iekārtošana pašvaldības skolā. Sākumā mēs nesapratām, kāpēc tas tā ir. Trenere manu bērnu salika pārī ar daudz spēcīgāku pretinieku. Mēs Ukrainā apmeklējām šī sporta nodarbības. Pretiniece trieca bērnu ar galvu pret matraci, arī košļeni matos lipināja. Tad patiešām bijām spiesti vairs šīs nodarbības neapmeklēt. Skola, pret kuru Oksanas bērns izjūta vardarbību, netiek atklāta, tādēļ, ka tas ir Ukrainas bēgļu interesēs. Treneris vien pateicis, lai viņa šeit nenākot, ka nevēlas kā iemeslu minot to, ka viņa ir no Ukrainas. Daugavpils domē atbilde, kā tā rīkosies, ir formāla. Pēdējā laikā nekādu ziņu tādu Daugavpils pašvaldība nesaņēmu, bet nu, cik es atceros, burtiski pirmajās dienās bija tāds, nu, kā ziņa, tādas ziņas, bet tas saistīts ar to, ka bērņi spēlēja tur viena laukumiņā strīdījies mazlietiņ, bet nu, nepadalēja laukumu. Taujāts par to, kas notiktu gadījumā, ja tiktu saņemta kāda oficiāla sūdzība par to, ka pret Ukraiņu bērniem tiek pielietota vardarbība, politiķis atbild tikpat formāli. Lieta tiktu izskatīta likumā noteiktajā kārtībā. Daži bēgļi no Ukrainas atzīst. Pilsētnieku attieksme ierodoties pašvaldībā sākotnēji bijusi noraidoša. Arī ar darbu atrašana ne visiem veicas labi. Tai pašai Oksanai darba intervijas bija svešvalodā. Iestājoties darbā tika aizkavēta algas izmaksa un beigās to tā arī neizmaksāja. Oficiāli es tur strādāju 2 stundas, bet patiesībā tas bija 8 stundu darbs. Mani ļoti izbrīnīja tas, ka tiek aizkavēta alga. Tas Oksanu ir pārsteidzis, ka kaut kas tāds notiek Eiropā, ņemot vērā to, ka Ukraina ir krimināla atbildība par šāda veida darbībām. Oksanai paziņas ieteikuši pamēģināt šuvējas darbu. Nostrādājusi nedēļu saņēmusi no darba devēja atbildi, ka sieviete par dienas darbu saņems 2 eiro. Es, protams, sapratu, ka 2 eiro dienā, kā arī es uz turieni gāju kājām, lai netērētu naudu sabiedriskajam transportam. Šī darba vieta atrodas 4 kilometru attālumā no pilsētas centra. Sapratu, ka pat, ja es visu laiku došos uz darbu ar kājām, man nepietiks naudas nekam. Valsts policija informēja, ka šogad nav ierosināts neviens krimināla process par vardarbību pret Ukrainas pilsoņiem. Savukārt dati par pērnā gada krimināla procesu skaitu šobrīd vēl nav apkopoti. Ja tiktu saņemts iesniegums, tad gan būtu iespēja policijai rīkoties. Pašlaik Daugavpilī oficiāli uzturas 262 Ukrainas civiliedzīvotāji. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.